Re, viss ēters ir te! Neskatoties uz to, ka pilsētā vēl nekas neliecina par gaidāmo hokeja čempionātu, Latvijas fani šajā arēnā ir ļoti gaidīti. Jo tieši šeit, Somijas jaunākajā ledus arēnā, savu pirmo spēli pret Amerikas Savienoto Valstu izlasi 22. Gada pasaules čempionātā aizvadīs Latvijas valsts vienība. Gan uzņēmēji, gan pilsētas vadība, kas čempionātam ir gatavojusies jau krietnu laiku, cer, ka ikvienam līdzjutējam izdosies noķert hokeja svētku sajūtu. We are branding now Tampere as the home of hockey. It's the oldest. Jā, pašlaik Tampere dēvējam par hokeja pilsētu. Mums ir ne tikai vecākā arēna Somijā, bet arī jaunākā un modernākā arēna Eiropā, kas tika atklāta decembrī. Šī vieta arī būs šī gada čempionāta mājvieta. Mēs ceram pilsētā redzēt tūkstošiem Latvijas izlases līdzjūtēji, kas pieskandēs pilsētu. We hope to see tons of Latvians in the city. Ja arēnā vietas pietiek vairāk nekā 13 000 fanu, pilsētas vadība atzīst, ka pašlaik problēmas un izaicinājumus rada viesnīcu trūkums. Bet vienlaikus tā aicina fanus nesatraukties un izmantot, piemēram, dažādus sabiedriskā transporta pakalpojumus, lai ērti nokļūtu pilsētā no tuvējās apkārtnes. Mēs šim pasākumam gatavojamies jau vairākus gadus un esam labi sagatavojušies, bet mani māc bažas par to, ka mūsu viesnīcas kapacitāte jau ir izsmelta. Tā ir neliela problēma, bet visādi citādi mēs esam labi sagatavojušies. Tampere dēvē arī par Somijas hokeja galvaspilsētu, un tas ir pamatot, jo pilsēta pasaules čempionātu rīkojusi jau 4 reizes un pašlaik notiek gatavošanās 5. Čempionātam. Pirmo reizi pasaules hokeja čempions Tamperē tika noskaidrots 1982. Gadā. Jau sākot turēt īkšķus par Latvijas hokeja valstsvienību, Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Tamperes.